Sveiciens muzikālās bankas klausītājiem. Latvijas Radio 2 ēterā ir sākusies kārtējā muzikālā banka. Kaspars Mauriņš ir te un muzikālā banka Latvijas Radio 2. Un šis bija ieraksts no muzikālās bankas raidījuma kaut kad 2014. gadā, ja tā pavisam precīzi, tad 9. septembrī, kad pie man šeit studijā viesojās grupa Dabasu Durovis. Un arī šodien pārstāvis no grupas galvenais cilvēks Arnis Slobožaņins ir šeit pie Kaspara Mauriņa ciemos. Sveiks, Arni! Čau! Priecīgs Ziemassvētkus, laimīgi jauno gadu, jo mēs neesam tikušies. Jā, visiem klausītājiem tiešām laimīgi jauno gadu un priecīgu Ziemassvētkus. Es ir sekoju līdzi, kā tu dzīvoji tajā namiņā. Un nu, kā tur pārtiki? Vai tu esi dzīvs? Vai... Es esmu dzīvs un sveiks un vesels. Jā, nu? Jāatzīmē arī, ka vecticīvniekiem un pareiz ticīgajiem šodien ir Ziemassvētku kā vakars, un rīt ir tie, nu jau īstie 7. janvāri īstie Ziemassvētku. Jā, sveicien, visiem sveicieni. Viņiem, jo viņiem šis ir arī īpašs laiks. Un Arns ir arī īpašā laikā, proti fināla balsojuma laikā atnācis uz muzikālo banku un šodien vērtēs nu, tās 25 dziesmas, kas tad ir tikušas mūsu finālā, lai gan jāatzīst, ka nu jau ir palikušas 15 dziesmas un arī Debesu Durovis ir iekšā 15. Ar to es jūs arī Arni apsveicu. Ir kāda ir sajūta? Jūs laikam esat pirmo reizi finālā. Jā, mēs pavisam esam startējuši trīs reizes muzikālajā bankā. Pirmās divas reizes bija nu, diezgan pasen. Ar kādām dziesmām atgādini? Pirmā dziesma, kas bija šajā aptaujā, bija Mokslīgi kāmieši pirms miljonus gadiem. Pēc tam bija Valda Rundzāna dziesma. O dziesmu par izglābšanos. Es pat neatceros. Tas bija mūsu iepriekšējā albumā. Un tās divas mēs nu, netikām. Tur mazliet parotējām. Un tad šī dziesma sajas grāmata. Tad, nu, pateicoties visiem, kas balsoja, ir iebalsota. Un, protams, ka sajūta ir ļoti, ļoti laba. Un mēs ar nepacietību gaidam Ventspils koncertu. Un viss mums izdosies. Un viss būs labi. Vairs kalniem 24. janvāris. Un lūk, gan otrdien, gan ceturtdien raidījumos pie mums viesojas mūziķi, kuri arī tātad vērtē no savējos amatu brāļus, citus muzikālās bankas finalistus, un sestdienās pie mums nāk arī mūsu ekspertu padomas dalībnieki. Un pagājušajā sestdienā raidījums bija, kā saka, manā virsvadībā, un pie manis viesojās mūziķis Atis Auzāns. Šeit, ka tev zināms. Jā, ļoti labi zināms no Daugavpils. Un arī žurnālists Sandrs Vanzovičs. Mūzikas arī, es domāju, diezgan liels eksperts un nu, zina, kas viņiem jādara. Viņiem arī ir jāvērtē šīs dziesmas un viņi arī veido tos savus topus. Ko tad sestdien viņi par tevi pastāstīja, to mēs varam tagad nedaudz paklausīties tā kā ierakstā. Jāsaka, godīgi, es nebiju cerējis, ka Debesu Durovim būs tik labi panākumi ar dziesmu sejas grāmatu. Man šķita, ka viena cita dziesma no viņa jaunajām dziesmām varētu diezgan labi aiziet muzikālajā bankā, bet viņi izdomāja, ka viņi liks iekšā šo dziesmu. Jā, es esmu pārsteigts, ka viņi ielika tieši šo dziesmu. Jā. Tieši tāpatās. Es neatceros tās dziesmas nosaukumu, par ko tu runā. Bet šķita, ka veiksmīgāk ir viena cita no viņa jaunajām dziesmām. Jā. Viņiem ir nu, vairākas jaunās dziesmas. Es neatceros šobrīd nosaukumus. Viņi teica, nē, mums aktuāli tagad ir sejas grāmata, mēs jau noguldīt šo dziesmu un nezinu, vai tas ir Latgales fanu lielais pulks vai kas cits, kas ir ļāvusēt dziesmu arī tikt finālā, arī jūsu vērtējumā 12. pozīcijā, nu tad turpināsim ar tevi komentēju. Es patiesībā... Kāpēc 8. vieta būtu tavā topā? Jo es šo dziesmu noklausījos. Līdz galam. Līdz galam. Nē, es biju arī iepriekš dzirdējis pušu uzdāvinājumā un savu albumu, un es tajā viņu diskā varēju izsekot to visu viņu izaugsmi, sākot no tiem laikiem, kad viņi sāka strādāt kopā un ka viņi sāka spēlēt, un zem šī nosaukuma sāka spēlēt. Un te jāsaka, ka viņi ir izauguši nu, diezgan, un tas līmenis un tā pieeja, kā viņi to mūziku tagad spēlē, īstenībā tas ir interesanti. Tas ir interesanti, un... Bet tu teici, ka tu vairāk vērtēsi dziesmas, ne pašas personības. Jā, te laikam būs tas gadījums, ka šī dziesma man bija zināma, jo šo dziesmu bija klausies, un varbūt tas arī nostrādāja. Arī, protams, tas, ka tie ir nu, savie iečumi. Nu jā, nu, šo faktoru laikam nevar izslēgt, un tas viennozīmīgi, tu nevari būt tik ļoti objektīvs. Nu jā, šajā gadījumā piedodiet, bet nu, laikam tā ir, jā.
Sandrs gan šo dziesmu būtu svītrojis no 15. Nieka, ja viņam būtu tāda iespēja dos, un tāda iespēja viņam tika dot, un viņš nebūtu viņa 15. Nieka līdzis. Te ir ļoti vienkāršs aprēķins. Man viņa balansēja kaut kur uz 15. Nieka robežas, un tad es tā padomāju, latgaliešu gan jau savējos bēdā neatstās, lai viņi tiek galā paši bez manis. Tad lūk viss kārtībā, jā. Latgalē tik tiešām ir spēks, to nevar apstrīdēt, un redzēsim arī sejas grāmatu un debesu Durovis. Uz Ventspils Olimpiskā centra skatūs 24. Janvārī, kas ir sestdienā pēc trim nedēļām. Ieraksta beigas. Mm-hmm. Tā mēs runājām sestdienā. Trešais janvāris. Vecā gada sākums. Nu, ko tu saki par ekspertu domām par debesu? Durovīm jūsu dziesmu. Es arī pateikt, ekspertiem vienmēr ir taisnība, un ļoti interesanti, es ar vienu ausi esmu sekojis līdzi tam, ko saka eksperti par mūsu dziesmu, un tie viedokļi ir pat diametrāli pretēji, izņemot Ata vērtējumu. Viņam, man liekas, tāds diezgan objektīvs vērtējums, tā 8. vieta, bet, piemēram, es esmu bijis, es esmu dzirdējis, ka, piemēram, ir... Ja es nemaldos, Andris Kivičs ir iedevis pirmo vietu no visām sejas grāmatai. Mm-hmm. Un vēl viens Kirsis uzvārds, freimest vadītājs, viņš arī iedeva pirmo vietu. Un visi pārējie nemaz neieliek topā, tā kā diametrāli pretēji, ļoti pretrunīgi vērtē šo dziesmu, tas ir baigi labi. Nu, tāpēc jau ir tie eksperti, mums tik dažādi, jo tevs minētais Jānis Ķirs, Ingus Sulmans, Gunārs Freidenfelds. Mm-hmm. Romāns Vanaks, Sonor Vaice, Armands Alksnis, atsaudzums, arī diametrāli pretēji cilvēku personības, lai būtu tas pēc iespējas objektīvāk arī šī te eksperta padoma. Jau ir diezgan ilgi, mēs laiku runājuši esam, ir jāķerās klāt noteikti arī tavam top trīniekam, bet to mēs darīsim uzreiz pēc sejas grāmatas. Vesels vēl no ekrāna tiek vaļā, tam vēl spēka daudz, kas vaļu šķirs. Slimajam, kam nav vairs zemes zaļās, slimajam pie tā ir jānomirst. Debesu Durovis ar sejas grāmatu, Ārnis Slobožāņins ir šeit. Ārni, tev ir stāsts par dziesmu. Jā, mēs tikko bišķi aizskatrā par aizskaņā. Aizskaņā sāku runāt, jā. gandrīz neiekļuva šī dziesma vispār albumā. Baigi jocīgs stāsts, mēs bijām visu jau izdomājuši, kas albumā būs, un darbs bija pabeigts pie albuma, un pēdējā vilcienā ielica bija Ilūkstē. Tur, kur es strādāju par gitāru skolotāju, es tur vienreiz nedēļā aizbraucu, sveiciens visiem ilūkstiešiem, un pie manis atnāca mans skolnieks Dāvis un teica, mums būs Imanta Ziedoņa pēcpusdiena, varbūt jūs skolotāji varat sacerēt kaut kādu dziesmu, es tā domāju, visi tā kā to Ziedoni tur sacer un ņem to, es domāju, es kaut ko sacerēšu, viņš atnes man grāmatiņu, es škirstīju to grāmatiņu, un tur bija tas dzejolis, un ne viss viņš tika iekļauts šajā dziesmā, bet tur iekšā ir Imanta Ziedoņa teksts? Tas ir viss Imanta Ziedoņa teksts. O, opā! Lūk, kā es nezināju, un tad, es tā kā sacerēju to dziesmu, tad es atnācu mājās, un tā dziesma man skanēja jausīs, un es domāju, pirmā doma bija baigi dīvaina, vai es vispār drīkstu to darīt, izmantot Ziedoņa tekstu, jo tur, astronauti izmanto un prāta vētra un instrumenti. Ir fonds viegli. Un es domāju, vai es vispār drīkstu to darīt, vai es vispār esmu cienīgs to darīt. Un kaut kā beigās es tomēr domāju, kāpēc nē. Un man liekas, ka teksts arī ir tas galvenais šajā dziesmā. Un tas minimālistiskā apdare, kas netraucē šim tekstam un šim mesiģam. Lūk, un tā mēs arī ierakstījām ar daļu no grupas, jo bija darbs pie albuma pirmās pilnās parām, viņš tikai pastarpināt, mēs atnācām pie Lauras Bicānes ciemos, viņa arī raksta mūziku. Mm-hmm. Es paņēmu savu sievas akordeonu aiznesu piņas, un es teicu, tur vajag akordeonu, un tad mēs ar Egīlu, tu zini, atceries Egīlu, taustiņnieks, un tad mēs trietā to dziesmu uztaisījām. Un tad es aizsūtīju šo dziesmu Kristapam Strodam uz Angliju, mūsu iepriekšējais basgitārists. Viņš teica, ka baigi laba,
vai viņš drīkst ierakstīt kontrabasu pie sevis Anglijā šai dziesmai. Es teicu, un tas nebūs pareizi, jo kā mēs to darām, nu tur nesamēģināts ir tā, viņš tikai ierakstīšu, atsūtīšu. Viņš baigi maz iespēlē, tur nu, burtiski nevar kļūdīties. Es dzirdēju to ierakstu un arī tas viss iepatikās un mēs to dziesmu arī tā, nu, samiksējām un iekļāvām albumā. Bet viņa nav tur nostrādāta līdz beigām, viņa ir nu, tāda baigi tāda tāds baigais, tā kā tīradnis vēl nenospulēts. Un tāpēc mēs nesen ierakstījām jaunu versiju ar pilnu grupu. Un to būs iespēja kaut kad dzirdēt. Es ceru, tuvākajās dienās aizsūtīšu jums uz radio. Un tur tādu versiju mēs arī spēlēsim Ventspilī. Mazliet vairāk elektrisku. Runājot par Ventspilu, tur šogad būs tāda interesantā lieta, ka katrai grupai ir tā īpaši jāpadomā par savu priekšnesumu, jo būs īpašā skatītāja balva un vispār skatītāja vērtēs aplaudējot un radot ovācijas par katru priekšnesumu. Būs tāds speciāls, es dzirdēju aparāts, kas to, nu, to skaņu uztvers, un tad varēs saprast, par kur tad lielākās ovācijas. Kā jūs esat gatavojušies savam priekšnesumam? Ziniet, vislabākais priekšnesums ir kvalitatīvs izpildījums. Un mēs esam tiešām pastrādājuši pie šīs te jaunās versijas, kas tika ierakstīta gan vokāli, gan ļāvām izpausties basgitāristam, viņam būs partija, tur tāda interesanta, jo basgitārists tiešām to spēja izdarīt, viņš nāk no legendārās grupas Elpa, Valdis Runzāns, un viņš tur ieteica, tur, tad par to ir padomās, un vispār runājot par to kvalitāti un par izpildījumu, tad, un par velkot kaut kādu saikni ar Latgales spēku, kas gan jau tā pats sabalsos. Ziniet, tā ir... Pēc Sandra un Zoviča vārdiem. Jā, ziniet, tā ir liela reizē priekšrocība un reizē liels arī trūkums, jo dažreiz no Latgales iebalso cilvēkus, kuri īsti pat tur, nu, tā kā neko daudz neparāda tehniski. Mums tiešām visai Latgalē būtu jāpadomā par to, cik mēs kvalitatīvi to daram. Un lai arī mēs esam pēc attauzāna arī novērojumiem auguši, tomēr mēs neesam vēl nemaz tik daudz arī izauguši no... Nu, paga, tu tās pieticīgs esi. Es neesmu pieticīgs, esmu realists, un līdz, ja jau mūs iebalsoja šajā muzikālā bankā, tad, nu, ne jau tikai latgalieši tur balso, un latgalieši jau nav arī atvainojot stulbi, viņi zin, par ko viņi balso. Jā. Iepriekšējās divas dziesmas no Latgales, atvainojos, mūsu dziesmas netika iebalsotas, viņas tādas nebija tik labas, un arī šogad, lai arī ļoti laba dziesma bija bez PVN, ar dziesmu Lūpi un arī, man liekas, Borova MC, viņas netika iebalsotas, tad, nu, cilvēki tomēr saprot, taisnība, tā ļoti cilvēki labi. Tomēr saprot, kas ir laba mūzika, un, protams, ka es tur ielieku Facebookā reiz nedēļā nobalsoju par mūsu dziesmu. Bet nu, es esmu ievērējis, ka to dara diezgan daudz mūziķi, kas ir muzikālajā bagā. Nu, bet, protams, to dara visi, un arī, man liekas, arī balso paši par sevi, un es arī katru dienu par sevi nobalsoju, es neiešu liekuļot, ka es to nedaru, un bet nekāda tur īpaša akcija, un es nezinu, kaut kādas tur IP zakšana, tur hakeru nekas tāds nenotiek. Nebija pielietots. Runājot par balsošanu, var pateikt, ka jā, arī klausītājums ir iespēja balsot, muzikālābanka.lv, arī portālā nra.lv ir iespēja nobalsot, un arī portālā draugiem LV notiek balsojums. Un viss veiksmīgākie balsotāji atkal izlozēs kārtībā saņems kruīzes ceļojumu kopā ar draugiem uz Stokholmu no Tallinku. Un starp citu, muzikālās bankas mājaslapā ne tikai nu, par balsojumu mēs iedodam balvas, bet arī par komentēšanu, jo arī klausītājiem ir iespēja komentēt dziesmas, un labākie komentāri autori tiks arī pie balvām, proti ielūgumu divām personām uz Ventspils Olimpiskā centra noslēguma ceremoniju muzikālās bankas šī gada ceremoniju. Ārni, ir pēdējais brīdis pasīties tavu top trīnieku, un sāksim ar tavu trešo pozīciju, un tā ir šī dziesma. Nav karma, bēbis, nevarīs tās, kodienas esot nežēl. Pāriet bailes un dons tavā top trīniekā ir vietā numur 3. Ārni, stāsti, kāpēc tieši šādi izvēle ir trešajā vietā? Nu, es uzskatu, ka dons ir viens no spēcīgākiem Latvijas vokālistiem, un man ļoti patīk teksti. Piemēram, man ļoti patīk... Ingus Bērziņš. Jā. Ļoti labi, visu cieņu. Un Dons prot rakstīt mūziku, un viņam ir tur kaut kāda fīča. Tas nav vienkārši, tā nav parasta mūzika, tā ir neparasta mūzika. Un viņš to apvieno ar tādu labā nozīmē popmūziku. Un tas rada tādu interesantu lietu. No teksta, kas man beigi patika, ja tu slikti stāvēsi vārtos, tevi aizsūtīs uz farmklubu. Nu, tur ir tās teksts jā, šajā dziesmā. Nu, lūk, Dons... Man liekas, viņš arī mans gandrīz vai vienaudzis, ja es nemaldos, ņem kaut kur ap 30 varētu būt kaut kas tāds. Aha, tu esi bijis arī uz kādu Dona koncertu?
Nē. Tur nē, es viņu redzēju dzīvē. Viņš vakar bija žūrijā, mēs piedalījāmies ar vienu citu projektu Supernova. Ar aerodziesmu. Jā, jā, mēs piedalījāmies ar projektu Dimatox. Tur ir tāds Oskars Orlovs, kurš tur dziedātājs, runātājs, un tad tur Dons bija žūrijā. Un? Nu, Dons visu laiku smējās. Ziniet, kā bija no pirmajām dziesmas taktīm, vienkārši viņš nevarēja valdīt smieklus, un pāris reizes es domāju, kas tas skan, kas tas smējas, viņa tas mikrofons vai kas tur, nu, labā, nu, mēs uzjautrinājām viņu droši vien. Tad jums ir tāda dziesma, kurai tā kā arī dar, ka tur kāds smējās vai īsti? Nu, sāksim ar to, ka dziesma sākas ar smiešanos. Ā, nu, tad jau viss kārtībā. Klau, labi, trešā vieta ir noskaidrota tavā top trīniekā no mūsu 25-nieka, no mūsu 25 fināla dziesmām. Otrajā vietā tu būtu līdz šo gabalu. Tās nav nepiekrāptās, neviltās, tikai nebeidzamais skuņulās. Arī Ziedonis. O, oh, jā. To... Zilonis un astronauti. Nu jā, astronautiem es arī sekoju kopš viņi sāka spēlēt un kļuva populāri ar dziesmu tā daļa Rīgas. Un... Māra arī ir neparasta meitene un viņas balss un tā mūzika, un tīpaši kā viņa ir attīstījušies. Es sekoju visai viņu diskogrāfijai un tas akustiskais periods bija, un tad viņa nāca ar geometriju un tā viņa baigi eksperimentē ar kaut kas tur, man liekas, tas ritms ir mazliet kaut kāds dubstepisks, mazliet, nu... DJs Rud, pielicis savu pirkstu. Un tie tembriņi visi piemeklēt, nestāv uz vietas, tas man baigi patīk, un tas koris, kas beigās ir... Kas īstenībā arī ir, nu, viņa čaļa, un tur daži klāt, Andras Grīva. Tikai sveicieni Mārai, un, ziniet, turpiniet darīt un eksperimentēt arī turpmāk, un Latgalē jūs visi mīl, brauciet ciemot. Viņa arī, man liekas, Gorā tak ir bijuši, ne? Goran Gora? Ne, Gorā, es domāju. Goran Gora bija Gorā. Ā, Goran Gora bija, bet astronauti nebija, jā. Es stipri šābos. Es atceros, es pēdējais koncerts, uz kur es biju, astronauti, tas bija pirms vairākiem gadiem Daugavpilī klubā Banzai, viņi tur spēlēja studentu pasākumā. Tieši prezentēju šo te geometriju. Un es toreiz novinēju disku. Aha. Man bija tā laima pabūt Ziedoņa zālē Nacionālajā bibliotēkā viņu astroelektroakustika tagad pēdējā. Man arī diezgan jāsaka paldies, bija tiešām baudāms tas viss. Nu ko, Hārni, paldies, ka atnāci. Vēl jānoskaidro, kas ir tavā pirmajā pozīcijā. Izstāsti, tad, kas tad tā ir pa dziesmu? Pirmajā pozīcijā, Lērijas, nu, es nezinu, varbūt, man tas vienmēr tā kā mazliet reizē pievelk un reizē atbaida Ūdrītim, varbūt derētu padomāt vairāk par savu veselību, tik daudz neaizrauties ar pūki. Bet! Nāk un padzeres! Labāk padzert buržomi. Kad tēņu. Tēņu vai uzēst, bet, ziniet, pirmā vieta ir pirmā vieta, ko tur lieki komentēt. Man liekas, ļoti laba dziesma. Es... Nu, vienkārši viņa paliek atmiņā un tik daudz uzrunājas, pat nezinu, ko tur man sacīt par to dziesmu. Jā, īstenībā jau ko tur daudz, es saprotu, ka tu esi vairāk vadījies pēc emocijām, un tieši tas, kas tev pašam arī patīk. Tieši tā, tu pareizi atbildējies, vadījies pēc emocijām, bet visas šīs trīs dziesmas man, es izvēlējos, jo viņas bija neparastas. Visu cieņu visiem pārējiem māksliniekiem, es varu iztaut no iepriekšējiem tur Igo ar Debesis karstas. Nu, ļoti forši nostrādās, tur kaut kas no Pink Floyd nu, atgādina, un tas tā kvalitāte, un daudz citi. Bet es viņus neiekļāvu manā topā, nu, nekas, ka neiekļāvu, gan jau neapvainosies, bet ziniet, visi, kas iekļuvuši 25-niekā, ir labi. Ja man vajadzēja izvēlēties trīs, nu, tad izvēlējies šos. Šīs ir tās, ko tu izvēlējies. Arnis Labožaņins, Dabasu Durovis, šīs dienas viesis. Nu, tad tiekamies Ventspilī jau pēc pāris nedēļām, 24. Janvārī. Uz Ventspils Olimpiskā centra skatuves būsiet arī jūs redzami un dzirdami. Uz tikšanos. Uz tikšanos, un lai skaisti dienas atliks idē. Čau!